Šogad sarežģītu finansiālo apstākļu dēļ Latvijas dzelzceļš atteicās sponsorēt daudzus sporta klubus. Pilsētas hokeja komanda Daugavpils LDZ Cargo arī nokļuva šajā sarakstā. Sezona tuvojas, un lai hokejisti pilsētu pārstāvētu čempionātā, Finanšu komitejas pārstāvji izskatīja jautājumu par papildus finansējumu piešķiršanu. Klubam ir sadarbība ar pilsētu, un pašvaldības pārstāvis arī atrodas organizācijas valde. Un īstenībā situācija bija tāda, ka klubs cerēja uz dzelzceļa atbalstu, bet pēdējā brīdī tad Latvijas dzelzceļš atteicas, un tad viņi bija spiesti griezties pašvaldību, lai meklēt citu alternatīvu, un tad doma plāno atbalstīt viņus, lai piedalītos čempionātā. Apspriešanas laikā daži deputāti atzīmēja, ka klubam vajadzētu meklēt finanšu līdzekļus ne tikai no pašvaldības puses, bet arī pie sponsoriem. Komandas Daugavpils LDZ Cargo direktors Oļegs Gedžuns atzīst, ka ekonomiskā situācija pilsētā ir tāda, ka līdzīgu sponsoru kā Latvijas dzelzceļš nav. Pagājušā gadā dzelzceļš piešķīra 50 000 eiro, un runāt ar kādu no vietējiem uzņēmumiem par šādu summu nav reāli. Vienīgais, ko var ziedot, tā ir summa nelielāka par 1 000. Esot veiktas pārunas arī ar Rīgas uzņēmumiem, tomēr uzzinot, ka komanda ir no Latgales, interesi momentā pazūdot. Lieliski saprotot izveidojušo situāciju, Finanšu komitejas pārstāvji vienbalsīgi atbalstīja finansiālās palīdzības sniegšanas projektu hokeja klubam. Tomēr klātesošos izbrīnīja Saskaņas partijas deputāta Dmitrija Radionova pozīcija, kurš piedāvā izsītrot no komandas nosaukuma vārdu savienojumu LDZ Cargo, pametot tikai vārdu Daugavpils. Dmitrijs Radionovs strādā Latvijas dzelzceļā, tiesa savu amatu nosaukt atteicās. Kad tika taujāts paskaidrot savu piedāvājumu izsvītrot LDZ Cargo, paziņoja, ka neko tādu nav teicis, un tas esot bijis vienīgi joks. Tomēr par šādu humoru neizpratnē bija arī deputāta kolēģi. Piemēram, Rita Strode viņam piedāvāja ar šādiem piedāvājumiem nesteigties. Vai Daugavpils hokeja klubs saņems nepieciešamo palīdzību no pašvaldības, tiks nolemts tuvākajā domes sēdē 15. Septembrī. Savukārt hokejisti un līdzjutēji ļoti cer uz pašvaldības atbalstu.